Var sakot, zin, tādas Latvijas tūras ietvaros, nu, apskat dzimto zemi, atmauc uz Cēsim. Jā, man saka visu, da vai aizbrauc uz Cēsim, tur riktīgi pa foršo viss ir. Nu, es tagad atbraucu, es domāju, jā, nu, pa foršo, zin kā, nu, tad tur kaut kādu lētāku šmīgu, kaut kādu, nu, ģīmu normāli var pieliet. Un tagad, nu, labi ir, bet, nu, es jau esmu kultūrāls cilvēks, jopta, es esmu beidzis visu šitās kultūras, nu, visu šitās huiņas, es esmu beidzis, kroču, man ir tur grāds kaut kāds, nu, ne tas grāds, kas man tur promil turās mūžīgā pusotra, bet man ir grāds kaut kāds, jā, nu, tur kultūras darba organizētājs, un es tagad, zin, kā zolīdi, es skaidrā prātā, zin, atnāk, saka, pili tur esot, vesels divas pils, viņi tur paši nesaprot, kas viņiem ir, ķip, jaunā pila, vecā pila. Es tagad atnāku, jā, nu normāli, davai tūlīt, zin, maukas iekšā, nu tik būs, nu tik darīs. Tagad šie, zin, prasa kaut kādu piķi pa dījai, zin, kā. Es tagad domāju, nu kā tas nav pieejams tautas masām, nu ķip stāst, kad nē, zin, kā, nu tur jāmaksā kaut kā dījai. Kaut kādu 6 evri, karoči, no purna, bet, nu, var atsevišķi maksāt pa veco pilu un pa jauno pilu. Es tagad saku, nē, nu pizdu, nafig es maksās, nu es no ārpus pastīsies, nu kas tad tur iekšpusē savādāks sienu, otrs puses palūrēt. Nu, un tas tā, jā, nu, principā es iesaku atnākt, jā, nu, šite var atnākt, nu, tā jaunā pila, nu, viņa nav pila, viņa tāda liela māja, nu, tāda trīsstāvena, jā, nu, hrušķofika tāda, bet it kā ir okei, okay. Nu, tā vecā pila, zin, tāda bišķi nolaist, tāda sabrukus, nu, nav tā kārtīgi sacelt, nedod divs tur kaut kāds uzbrukums vai kā, nu, kā tu viņa tur aizsargāsies, nu, tas tā nav riktīgi pārdomāts, bet tā vieta pat pa sev smuk, jā, nu, principā es iesaku atnākt.